Otrā pasaules kara beigu posmā, kad kļuva skaidrs, ka Latviju atkal ieņems padomju armija, apmēram 150 tūkstoši cilvēku devās bēgļu gaitās uz Vāciju. Gandrīz miljons bēgļu no Austruma Eiropas tur glābās no padomju režīma. Latvieši pārvietoto personu nometnē sevi sauca par dīpīšiem un dieva putniņiem. Šovakar kinoteātrī Splendid Palace notiek Dzintras Gekas dokumentālās filmas Dieva putniņa pirmizrāde. Un kinoteātrī bija Andrejs Volmārs. 300 pārvietoto personu nometnēs Vācijā latvieši veidoja mazo Latviju. Mazajā Latvijā bija savas avīzes, baznīcas, slimnīcas, skolas, teātri, pat sava kinostudija Rīgas filma. Latvieši bija vienīgā no bēgļu kopienām, kas nometnes apstākļos uzņēma vairākas dokumentālās un pat vienu aktieru filmu Viļa Lapinieka režijā. Bija ļoti aktīva kultūras dzīve, kas noritēja pieticīgos sadzīves apstākļos. Visur nāca līdzi latviskā dzīves ziņa. Tie 5 gadi, tas īpašais režīms, kad būtībā tev ēšana bija kaut kāds humpals, tu varēji uzvilkt, un tu varēji radoši domāt. Un tad iznāca milzīgi daudz grāmatas, milzīgi presa, ļoti augsts aktīva kultūras dzīve. Un tā, es domāju, ļoti ietekmē to trimdus latvietību, kur ir vēl šodien. Dīpīšu nometnēs latvieši dzīvoja 5 gadus. Pēc tam izklīda pasaulē, bet pasaulē nepazuda. Vienā filmā nav iespējams ielikt 100 cilvēku, bet tas, ka mēs esam ap 100 intervējuši un droši vien arī turpināsim intervēt, kā man jau salīdzina ar Sibīrijas bērniem, kur 800 cilvēku tika intervēti. Bet man liekas, ka tomēr tā ir tik svarīga vēstures lapas puse, ka, nu, ka viņi ir jāatklāja. Un cilvēku likteņi, latviešu cilvēku likteņi, viņi ir apbrīnojami, no viņiem var mācīties. Mums nav jāmeklē sveša zemī varoņi, te viņi ir. Un es arī dzirdēju baumas. Es saku, ka tas nav baumas, kad mēs no kādām 40 minūtēm esam izgriezt laukā uz kādām 4 minūtēm. Un es to gribu redzēt, kā tas izskatīsies. Amerikā, kas redzēja to filmu, teica, ka pa garu un ka legziņu vai griezt laukā. Mani draugi. Es domāju, ka tas būs, nu, kaut kas vēsturisks, kaut kas jauns un legendi notikumi tik sen apakaļ, bet tomēr tā ideja un tie cilvēki vēl dzīvo un piedalās aktīvi ļoti, jo tie cilvēki visi kaut ko darīja. Nebija tā, ka viņi, nu, daži pazūda, teiksim, bet daudz, kas aizbrauc uz Ameriku, iesaistījās sabiedriskā dzīvē un skolotāji bija un zinātnieki un gudri cilvēki. Andrejs Volmārs, Igors Stāts, Latvijas televīzija.